Smagu nakti aizvadījusi Ukrainas ostas pilsēta Odesa. Krievija īstenoja plašus uzbrukumus ar Irānas droniem Shahed, kādus Odesa visā kara laikā piedzīvojusi pirmo reizi. Gaisa cīņu rezultātā ieroču atlūzas nokritušas dzīvojamo namu kvartālā, nodrot postījumu sēkām, nogalinot 3 cilvēkus un vismaz 10 ievainojot. Tas ir nemitīgs terors un tam neredz gala, saka Odesas iedzīvotāji. Notikuma vietā bija arī mūsu ārzemju ziņu redaktori Ina Strazdiņa un operators Maksims Peņko. Nakts vidus – Odesa, Kotovskas dzīvojamais rajons. Pēc divām garām gaisa trauksmēm tieši šeit atnākusi nelaime. Ieroču atlūzas izārdījušas dzīvokļus, sprādzienā bojāti vairāki apkārtējie nami, strādā ugunsdzēsēji glābēji mediķi, ir cietušie un bojāgājušie. Notika gaisa kaujas starp droniem un Ukrainas pretgaisa aizsardzības spēkiem. Tika notriekts viens drons, ar kuru Krievija uzbruka Odesai. Notriektā drona atlūzas ietriecās vienā dzīvoklī un sprādziena rezultātā smagi cietusi dzīvojamā ēka. Mūsu reģionam bieži uzbruka bezpilota lidaprāti, bet, protams, tas nav tā kā Kīvā. Dronus pārsvarā palaiž no Azovas jūras puses. Māju iedzīvotāji gaida pagalmā, apjukums neziņa par tālāko. Es tikko ienācu mājās, jo biju izvedusi ārā suni. Ienācu kāpņu telpā un dzirdēju sprādzienu. Es skrēju mājās, bērni mājās bija pārbijušies. Pēcāk redzējām, kā paceļas dūmi un cilvēku sāk skriet, vākt mantas. Atbrauca ātrā palīdzība. Uz Odesu atbraucām no Miklājivas, lai izbēgtu no apšaudēm tur, bet nu nokļuvām apšaudē šeit. Lūk, mans dzīvoklis. Tur viss ir izpostīts. Viss. Izsita man durvis guļamistabai ar visu atslēgu. Balkonam norāva aizsegsiet. Tālūk, visu laiku esam spriedzē. Kad mēs stāvam, ir izziņota jauna gaisa trauksme un cilvēkiem atkal jādodas uz patvērtnēm. Un šonakt šīs trauksmes ir ļoti bieži šeit Odesā. Kīvā arī atlikusī nakts nemierīga. Strādā pret gaisa aizsardzība. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Odesas, Ukrainā.